Ir 2012. gada 16. februāris. Un ir Gaiziņkalns. Gaiziņkalna torņa augša. Un mēs ar Kristu, Roberts un Krists, ir, kā jau mēs saviem draugiem paziņām solījām, esam uzdāvinājuši Latvijai dāvanu. Mēs uzlikām Gaiziņkalna tornī karogu, jo mums šķiet, ka vajag būt Latvijas augstākajā punktā Latvijas karogam. Nu jā, nu ne? Un skats šodien ir vienkārši burvīgs. But, yeah.